Albānijas prezidents Bairams Begajs ar kundzi Armandu Begaju šodien ieradās Rīgas pilī, kur tikās ar prezidentu Edgaru Renkeviču. Albānija ir Rietumbalkānu valsts, izmērā divreiz mazāka nekā Latvija, bet pēc iedzīvotāju skaita lielāka – gandrīz 2,5 miljoni. Ar augstākajām amatpersonām šodien apspriestas divpusējās attiecības kā ekonomiskā sadarbība un turismas, bet arī reģionāli, Eiropas līmeņu un drošības jautājumi. Albānija ir NATO locekle, taču uz Eiropas Savienību joprojām kandidāta valsts. Sarunās pilī apspriestas Albānijas paveiktās reformas. Arī Eiropas Savienībai ir jāizrāda labāka griba un jāpilda solījumi, kad prasības ir izpildītas. Mēs redzam, ka Albānija ļoti daudz prasības ir izpildījusi, tādēļ mēs stingri atbalstam tālāku Albānijas ceļu Eiropas Savienībā. Latvijai un Albānijai kopīgas drošības intereses, to starp atbalstot Ukrainu. Februārī Albānijā notika reģiona valstu samits, uz kuru personīgi ieradās Ukrainas prezidents Valdimirs Zelenskis, tikās ar Albānijas premjeru un citiem, aicinot apspriest iespējas kopīgi ražot bruņojumu, lai stiprinātu spējas stāties pretim Krievijas agresijai. Albānija atbalsta Eiropas Savienības noteiktās sankcijas pret Krieviju un sniegusi dažāda veida atbalstu Ukrainai. Krievijas radītie draudi aktuāli arī Albānijai. For us is not important how far is the distance between the countries. Mums nav svarīgi, cik liels ir attālums starp valstīm. Svarīgi ir tas, kā tu uzvedies, balstoties uz starptautisko kārtību un cilvēciskām vērtībām. Kad tu pret kādu sāc agresiju, kad tu sāc neizprovocētu un neattaisnojamu karu, tas nozīmē, ka esi pārkāpis starptautiskos likumus. Un Albānija pilnībā atbalsta starptautiskos likumus. Krievija ir sākusi agresiju un visiem vajadzētu nostāties pret Krieviju. Albānijai tas ir svarīgi arī tāpēc, ka reģions, kurā dzīvojam, nav imūns pret trešajiem spēlētājiem. Klātesoša ir arī Krievija, Ķīna un Irāna. Tādēļ nevēlamies vēl vienu karsto punktu šajā apkaimē. Latvija un Albānija ir gatavas turpināt palīdzēt Ukrainai, taču Latvijas prezidents mudināja Rietumvalstis aizvērt plaisu starp solīto un izpildīto. Viens otrs solītais ekipējums vai apbruņojums vai pretgaisa aizsardzības sistēma tā arī nav sasniegusi Ukraina pat vairākus mēnešus pēc oficiāliem publiskiem skaļiem politiskiem paziņojumiem. Un tas, manuprāt, diemžēl ir nepieņemami. Turpinoties vizītei, Albānijas prezidents rīt apmeklēs arī Ādažu militāro bāzi, kur atrodas arī Albānijas karavīri daudznacionālā kontingenta ietvaros. Savukārt Latvijas lielākais karaspēka kontingents ārpus Latvijas ir dalība NATO vadītajā misijā Albānijas kaimiņvalstī Kosovā. Gints Amoliņš, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija.